Jeb amata piesprādzes, bez tiem noteikti nevar iztikt nevienās kāzās. Tie būs arī kā jauks papildinājums kristībās vai kādā bērnu ballītē un arī kā piemiņas velta skolēniem izlaiduma laikā. Lai to pagatavot, ir nepieciešama lente un arī nedaudz pacietības. Kā tos izgatavot pašiem, to šoreiz mācīsimies raidījumā Radošā svētku darbnīca. Sveika, Baipa! Skatos tev šodien uz galda ir daudz dažādas tādas interesantas lietas. Šis tas jau ir sagatavots, šis tas vēl tā teikt laikam ir tapšanas stadijā. Kas īsti tas tāds ir? Šī ir amata piesprauda. Viņai jāizskatās ir, kad viņa ir nu jau pabeigta, tad viņa ir šāda. Šī ir piespraužama, bet var arī šūt, kad ir uz lentīti. Un, protams, viņas var būt dažādas, nu, un šo es nosauku pa amatu piesprauda vimpelis, un citi varbūt tos vimpelis tā kā zirgiem pie apbalvošanām, ko, bet šī arī tāda balva ir kāzās, kad viesas, pieņemsim, nu, ka viņam iedod, pirms, līgavs sarks vai kā, un tad izsniet šādu ten piesprauzu, nu, lai viss tagad zina. Un sākotnēji tā ideja tapa par tādu vimpelīti, ka tas ir amatu piesprauda tā kā kāzās, bet ļoti daudz arī cilvēki ir iemīļojuši un grib viņus tā kā, nu, kad krustēvs, krustmāte, arī kristā, arī kristībās, svētkos, jā, un arī vēl kādos citos, var piemēram, kad arī bērnu svētki kādi ir, var klāt atkal pielikt, ja tā ir kaut kāda vinnīja pūka balli, kaut kāda vinnīja pūka un uzrakstīt, piemēram, atpazīstamiem zīmi, piemēram, Toms, ka tas ir, nu piemēram, kaut ballīte, kur ir sveši cilvēki, kas viens otru nepazīst. Tad viņi var uztaisīt kā atpazīstamību zīmīti. Jā, uzliekam, uzrakstam katram cilvēkam vārdu, un tad mēs viens otru pazīstam, kas mēs esam, vai ne? Skatos, pamatā te ir lente, vai ne? Lente jau laikam tev ir sagatavota. Pamatā ir lente, jā, kad man jau bija tas, nu, tik daudz vimpelīšu jāsšoju, tad es vienkārši no rullīšu ņēmu un šuvu. Es jau esmu sagatavojis aplīti. Aplīti mēs izgriežam no filca audumu. Filca audumu, jebkurā auduma veikalā var nopirkt. Šie ir 7,5 tā kā centimetra, tā kā diametrā. Tas bet lielums, var, jā, bet var, nu, cik vien lielu vēlās, protams, jo grib kā lielu medaļu, tad, nu tiešām tad var iespaidīgi, jā, uz 10 centimetriem vai vēl. Arī tāpat to lentu var izvēlēties, nu, cik lielu grib. Nu, platumā tā kā. Viņu ļoti dažādu var. Gan lielāku, gan šaurāku, liela, jā, gan, un šaurāk, varbūt arī var dubultā veidot. Jā, un daras divām krāsiņām veidot, un tas viss, protams, tad ir papildus darbiņš atkal, bet nu, to visu var, protams, izdarīt. Jā. Mums ir jāizveido tāds kā vilnīts. Jā, jā, mums ir tas pirmais darbiņš, kas ir jādara, tātad ir jāizgriež šāds ten aplītis. Filts aplīši. Jā. Man izskatās, viņiem ir jābūt, jābūt diviem. Jā, tieši jā. Tā, gribēju teikt diviem. Jā, viņš ir viens no viena puses, kur mēs šūšim tā kā lentu, un otrs, kur mēs uzšūsim šo te piespraudīti. Ja mēs šujam, teiksim, ar lentu, kā karinām mūs kaklā grib, nu, lai citreiz ir tā, ka negrib tos piespraudīt, lai nesabojot dāmām, kad savus glaunās kleits vai kungiem uzvalks. Un tad mēs varam viņus kā uz lentīti šūt. Tā būs tā kā medaļa. Jā, un tad viņu pašu pirmo darbiņu dar to, kad vispirms piešuj to pašu lentīti. Tad ja mēs aplīša, sākam ja? Šūt, jā, lai nav tā kā virspusē, nu savādāk, ja šeit būs neglīt izskatīsies. Un tad, lai viņi ir apakšā. Un tad mēs pēc tam šeit līve mums ir sagatavojusi. Tādas te aplīšas. Tie ir jau tie amata nosaukumi. Tie ir tie amata nosaukumi, jā, dažādi. Un tos mēs tā kā, viņi ir dubultā. Katrs, protams, pāris izvēlās atkal pēc savām krāsām, vai tās violetas, vai šeit tā ir tirkīs zilā krāsa. Droši vien bērnības svēkos te var arī papildināt ar kādu zīmējumu. Jā, un ar rozā vai zilu, tad pārsvarā jau izvēlās bērniņiem. Pirmais, ko mēs darām, tātad izgriežam aplīti, un tad nodedzinam maliņu. Sagatavojam lentu. Sagatavojam lentu, jā. Tad pirmais, ko šādi te aizlokam. Un jau stiprina klāt jau, ja? Un stiprinam klāt. Es esmu jau adatā diegu ievērusi. Un tu tā kā arī mazliet nolocīji viņu, ja? Jā. Un viņu vajag satrāklēt. Es nošuju vēl pēc tam ar šo mašīnu. Šo tā lentu, kad es lai esmu... Lai stingrāk turās, jā? Lai stingrāk. Nu, man ir tā, ka man to darbiņu, ja es daru, tad es gribu, lai nu, viņš ir perfekts un pasargu Dievs, lai kaut kur tā kā neizjū. Nu, jā, lai neatnā kāda maliņa. Jā, tādēļ. Bet cilvēks, ja pats mājās tais, un tā, tad to var iztikt pilnīgi arī bez tās švimašīnas. Un vienkārši tā, nu, cītīgāk jāpietrāk, lai klāt ir, lai viņš vairāk kā švimašīnas dūrienā ir.
un šo mašīnu šeit nav obligāti vajadzīga šim darbiņam. Un tad tu viņu tā kā pieliec pie šī filca auduma. Un jā, tad ik un veidojam šādu te viņu lokam, nu tur apmēram centimetriņš ir. Ik pa centimetram, jā, veidojam tādu tā kā to faltīti. Viņam ir jābūt tādām te lauriņu, viņam kārtīgi nolocītam jābūt. Lai viss viņš nolokās. Jā, lai viņš viss ir nolokās. Lai visa lenta nolokās. Savādāk mums tāds zietis sanāks, ja mēs šā te. Lai visa lenta, redz, nav nemaz tik vienkārši. Tev jau ir laikam roka piešāvusies, vai ne? Nu, ir nācies šūt diezgan daudz viņas, jā. Un kā tu veido to, lai viņš tā kā to aplīša formu ieņemtu? Vai tas viņš noteikti tā kā pats par sevi? Nu, kārtoju, jā. Galvenais ir jāuzminās uz to, kad lai neaiziet, nu, lai ir tas attālumiņš visur apmēram viens. Nu, te ir apmēram kaut kāds pus centimetrs šeit, tā kā no tās maliņas. Lai nav tā, ka beigās šūsim un aiziešu kaut kur šeit. Lai aiziet, nu, neaiziet slīpi, jā. Jā, lai neaiziet slīpi, jo savādāk, nu, viņš būs tas vimpels šķīps. Un šis tā kā tas ir tāds darbiņš, ko mājās droši pie televizora arī var sēdēt un skatīties. Pati līga viņu var saviem kāzu viesiem sagatavot arī šādi te. Un katrā paltītē pa vienam, vienai iešuvītē šādai, vai ne? Mm-hmm. Un ja ir divas krāsiņas, tad uzreiz būtībā jau ir abi divi jāšuvi, jā, vai ne? Es daru tā, es vispirms nošuju ar šuvimašīnu. Piešoju klāt to otru lentu. Ja? Mm-hmm. Jā, šeit es vienkārši gar maliņu, tad viņu izvēlamies mazliet šaurāku. Un vispirms es piešoju klāt, jo ja mēs, piemēram, vienu un otru, nu tas nesanāks tas locījums tāds perfekts. Un, viņš tad viņš būs ļoti bies kopā, arī. Ja? Jā, abas divas un uzreiz mm-hmm. var vienkārši locīt, vai ne? Jā. Aplīts ir sašūts. Tagad, jā. Kas mums ir jādara tālāk? Nu, tagad jau ir viss tā kā līdz pašām beigām, un tagad griežam nost, bet griežam, nu tā, tieši tik pat daudz apmēram, tā kā, lai mēs varam nolocīt viņu. To lentīt, lai var paslēpt jā, tā kā var apakšā paslēpt, mazliet, lai ja? Nav nekur, kad nesmukumi, kā redzam. Mm-hmm. Tagad ņemam, nodedzinām. Arī, lai mums nekas ārā. Neirst. Un tad pēdējais solis, un jā, viņa ielokam iekšā. Re, viņu piespiežam. Tā te, un vēlreiz. Un vēlreiz pietrāklējam. Pietrāklējam. Uzmetam masku, un tagad tā kā viss ir. Jā, noslēp diegs, un? Nākamais darbiņš, ko daram, mēs nogludinām viņu smuki. Bet tā, ne, lai viņš veidotos, jābūt tāds tiešās. Jā, gludeklīti uzgriežam apmēram, lai viņš ir, nu, uz kaut kā zīts, lai ir. Nu, tāda neliela temperatūra. Jā, lai tāda neliela temperatūra. Lai nesadedzinām mēs to lentīti. Jā. Un droši vien arī gludinot nevajadzētu izmantot nekādus tvaikus un kaut ko tādu. Jā, jo tvaiks režīms. Un stiprā temperatūra, ja būs, tad viņi no lentes to cieti paņem sārā un viņi būs, nu, tāda mīksta. Tad pavisam un, jā, viegli nogludinām. Un viņi arī jā? Tā, nu kā arī, ja mēs ļoti, ļoti stipri kaut ko gludinām, piemēram, bikses vai ko, tad var būt tāds spīdīgs palikt. Nu, tas pats arī var notikties ar lentu, tāpēc tu, no tā izvairamies. Tas uz tādu vieglu jā, režīmu uz vieglu, un ātri nogludinām. Jā. Jā. Kas, piemēram, nu, nevēlās, ja grib, lai stāv tā lenta tā ļoti, ļoti gaisā, tad var arī nu, negludināt. Nu, tad viņš būs tāds kuplāks vienkārši, vai jā, ne? Jā. Mhm. Nu, tagad, kad ir nogludināts, ko mēs kad daram tālāk? Kad ir nogludināts, tad mēs ņemam otru aplīti un piešūsim klāt šādu den saspraudīti. Tas būs tas noslēpuma jā, aplīti. Jā, un šīs arī ir nopērkams jebkurā auduma veikalā. Tas arī gan ir jāšuja ar rociņu, vai ne? Jā, jāizvēlas jā. Attiecīgās. Nu, pa lielam šis ir vairāk mazāk tāds rokdarbs. Jāizvēlas attiecīgās krāsas diegs, te jau viss ir saskaņots, vai ne? Jā. Esmu par diegu ievērusi. Nu, tad jāskatās, lai viņš ir tā kā tā augstāk. Nu šeit, lai nav pa vidu, lai viņš tā smuki tur to vimpelīt, lai nu, vimpelīts negāz, negāžās tā. Tā kā uz priekšu. Lentī tā kā gali noslēpjam tā kā tai sliktajā pusē, kur mēs līmēsim klāt. Un tad piešujam nu tā kāds 3-4 reizītes, lai nu tā stiprāk. Tā ir jābūt stingri, jā, jo ko tu zini, jā, kā tur visādi var gadīties svētkos. Kāzās visādi var gadīties. Un tikpat labi, kā tu jau stāstīji, tad arī var papildināt gan ar šo te piespraudīti un gan droši vien arī lentu piestrādāt klāt. Jā, var arī gan. Var arī gan, jā. Un tās arī piespraudītas, nu viņas jau dažādas ir. Cits ir arī šī nav bez, ar drošinātāju, bet cits ir tā drošinātāja. Tad droši arī bērniem var dot un zin, ka nekur neiedursies. Ir arī tāds kā knaģītis, tāds, jā, ko piespraužu. Tāds arī var. Nu tur vienīgais jādomā, vai būs tai dāmai, kur piespraust un
Nu, tos tā. Droši vien vīriem pie žakašu malas kaut kur var tā, piespraust. Ko es gribēju parādīt? Es gribēju parādīt, ka redzēt šeit, ka viņi nogludina, viņš ļoti smuki arī tā pats stāv. Bet es gribu, lai viss tā pavisam smuki, tāpēc es nošūšu vienreiz ar šujmašīnu. Pa aplīti, jā? Jā, pa aplīti. Un pie paša, tā kā, nu, ka mājās ir, tad es arī, nu, ka mājās ar šujmašīnu es ieteiktu. Un nevajag tā uz kādu piecinieku apmēram to cipariņu. Tā kā gar pašu maliņu un noteikti ir jāsako tā, lai nepat neietai paltītei tā kā... Lai pēdiņi, nu, pašas maliņas, jā, un piespiežam klāt, viņš jau tagad ir smuki nogludināts, un tad piespiežam klāt tās ten maliņas, lai nu neatlokās atpakaļ. Neatlokās vaļā, jā. Tāpēc, nu, tā uzmanība. Smuki. Iedzinu nostiprinām beigās. Un aplīts mums ir izveidots, vai ne? Aplīts ir izveidots. Kad varam ārā, vienmēr paceļiem labāk pēdiņu uz augšu, lai, nu, adatiņa, lai, un lai adatiņa tā kā nesaplēš lentu. Tā man ir gadījies. Es, lai tā kā, adatiņa nepaliek tajā darinājumā. Jā, skatītāji, lai neiz ar manu kļūdu. Protams. Tā, nu mums ir smuki arī nošūts, viss ir droši, nekas mums nevar izjukt. Un tagad taisam šos ten aplīšus, nu tad skatāmies, lai viņi ir apmēram tādu pašu, kā šis aplīšs. Šis arī ir apmēram tikpat liels septiņa pus, jā, vai pat var nu mazliet lielāk, lai ir tā, kad tiešām iet pāri šai šujvietiņai, lai nu paslēpjam visu. Viss ir jāpaslēp, jā. Un tad mums ir jāpiestrādā klāt, jā, šie te no papiera darināti aplīši, jā? Jā, to mēs darīsim ar karsto līmi. Paņemam karsto līmi. Vispirms aizmugurīti, ap maliņu. Pa visu aplīti, jā. Jā. Uzliekam līmi, arī drusciņi iekšpusītē. Jā, un šeit viss tā nolietā smuki kārtīgi ir. Vai tā karstlīme nevar neko nodarīt tādu kādu bojājumu nē, filcam? Nē, noteikti nē. Filcaudums ir izturīgs. Filcaudums ir ļoti izturīgs, jā. Ja tas būtu kāds zīts vai kā... Smalko saldumu šeit labāk neizvēlēties, vai ne? Un tad, nu, un tad? Ņemsim ko danču meistaru. Nu jā, jā. Un tad arī tad to viducīti, vai ne? Un tad to skaisto nosaukumu. To arī tāpat pa aplīti pieliekam. Pa aplīti, jā. Ļoti, ļoti tuvu varbūt neliekam, lai neizspiežās līmīt ārā. Nu tā, tur pus, nu kad centimetriņš divi no tās maliņas. Un arī viducīti. Un arī tā viss viducīti, smuki, smuki, smuki. Tad viņam ir jāstrādā un diezgan skatāmies, tā ātri. Jā, ne? Lai līma nepaspēja. Un tad tā, kur, tā, tā pe, kur mēs beidzām šūt, es vienmēr tā kā tā šūju. Tas, lai paliek līmē. Uz apakšu, ja? Jā. Tā rakstpasūt. Nu, un mums vimpels ir gatavs. Vimpels ir gatavs, tas nozīmē, ka viņš gaida tagad to, kurš tad būs tas danču meistars, un kurš jau vimpeli nesīs sev pie krūts, vai ne? Jā. Nu, tad lai priecīgi svētki.